Bijušais Rīgas satiksmes šefs Leons Bemhens, Čehijas uzņēmuma Škoda Transportation komercdirektors Vladislavs Kozāks, skandalozēs uzņēmējs Māris Martinsons un ar viņu saistītais pāris – Edgars Teterovskis un Elīna Kokina. Bez šiem pieciem jau publiski izskanējušajiem tiesības uz aizstāvību Rīgas satiksmes krimināllietā ir arī kādam Latvijas juristam. Vēl divi aizdomās turētie par šiem gadiem ir miruši – Rīgas satiksmē par iepirkumiem atbildīgais Igors Volkinšteins un uzņēmējs Aleksandrs Skrjačeks, kura firma Salkom Service un Alkom Trans apkalpoja Rīgas sabiedriskā transporta kompāniju. Šo grupu knaba aizturēja aizdomās par iespējamo korupciju saistībā ar tramvaju, trolejbusu un autobusu iepirkumu līgumiem, kuru kopējā vērtība ir 270 miljoni eiro. Knaba ieskatā – Kukuļi vismaz 5% apmērā no līguma summām nāca no Čehijas firmām Škoda Transportation un Škoda Electric, kā arī no polijas uzņēmuma Solaris Bus & Coach. To legalizēšanai izmantotas sarežģītas schēmas, lai caur garu ķēdi slēptu gala saņēmējus. Knap sadarbībā ar polijas un Čehijas tiesības sargājušajām iestādēm finanšu plūsma šķetināt turpina joprojām. Noteikti bija aptuveni 20 Eiropas izmeklēšanas rīkojumi un tiesiskās palīdzības lūgumi nosūtīti uz dažādām jurisdikcijām, ja, gan Eiropas valstīm, gan uz ārvalstīm, varu minēt Eiropas Savienības valstis un arī tādas valstis, no kurām grūtāk iegūt informāciju, piemēram, Hongkonga, Ķīna, tika saņemta arī informācija no tuvākām valstīm, arī no Kipras, līdz ar ko to valstu loks ir ļoti plašs, no dažiem tiek pieprasīta informācija par kontiem, no dažiem par uzņēmumiem, no dažiem par personām, kas ir to uzņēmumu īpašnieki vai ir iesaistīti uzņēmumu atveršanā. Knap gaida atbildes vēl uz apmēram 5 informācijas pieprasījumiem, pēc kuriem varbūt būs jāizmeklē vēl kādi virzieni. Tāpēc birojas vēl neprognozēt, cik ātri varētu sekot nākamā fāze – lietas nodošana krimināla vajāšanai. Lietai ir divi uzraugošie prokurori no ģenerāla prokuratūras, ar kuriem notiek cieša sadarbība. Juris Ločmalis uzrauga izmeklēšanu pār Polijas, bet Māris Urbāns par Čehijas virzienu. Urbāns neuzskata, ka 3 gadi šīs lietas izmeklēšanai būtu pārāk ilgs termiņš. Pilnīgi noteikti tie ir šī iespējamā kupuļa summa ir bijusi vairāk miljoni. Izmeklēšanā tiek pārbaudītas, varbūt ne vairākas, bet dažas versijas par to, kādā veidā šie kupuļi ir maksāti, izslēdzot tātad, teiksim, neperspektīvās versijas un pietroties papildu pārbaudot versijas, kas ir ticamākas. Nu, protams, ir jāsaprot, kā finanšu plūsmas izsekošana pa visu pasauli, tas nav viena gada pasākums, un tāpēc vienkārši ir jāpieņem, ka paies vēl kāds laiks, līdz mēs nonāksim līdz kādam šīs lietas noslēgumam. Nav tā, ka pašlaik izmeklēšana ir apstājusies, un mēs vienkārši gaidam atbildes uz tiesiskās palīdzības lūgumiem. Cits virziens ir tātad jau iegūto ziņu par finanšu plūsmu analīzi, iegūto datu nesēju analīze. Latvijas iestādēm analizēt šo informāciju ir palīdzējis ar Eiropas birojas krāpšanas apkarošanai Jebolov, kas esot bijis visai vērtīgi, stāsta prokurors. Šobrīd starp aizdomās turētījiem palikusi tikai viena bijusi amatpersona – Leons Bemhens. Viņš ir arī viens no 4 atbildētājiem bijušajiem Rīgas satiksmes valdes locekļiem civillietā, kurā uzņēmums prasa atlīdzināt 1,3 miljonu eiro zaudējumus, kas radušies no 16 iespējami fiktīvu konsultantu algošanas. Lietas skatīšana pēc būtības tā īsti nav sākusies. Šonedēļ notikušajā attālinātajā sēdē tika apspriesti Bemhena pārstāvja lūgums veikt Rīgas satiksmes elektronisko dokumentu sistēmas IT ekspertīzi. Jaunā gada sākumā tiesa izlems, vai šīs ekspertīzes laiku apturēt tiesvedību, kas nozīmētu, ka lietas skatīšana notiktu vēl ilgāk. Jo tagad lietā bez 4 bijušajiem valdes locekļiem kā trešās personas piedalās arī 15 konsultanti vai to pārstāvju. Šonedēļ paši sevi tiesā pārstāvēja bijušie Rīgas domnieki Jefimijs Klementjevs un Andris Bērziņš, sabiedrisko attiecību speciālisti kādreizējais žurnālists Konstantīns Gaņins ar pseidonīmu Kazakovs, kādreizējais Saskaņas jauniešu biedrības aktīvists Aleksejs Fūts. Par konsultāciju līgumiem, kas tika slēgti ar viņiem un pārējiem, Rīgas satiksme tagad norāda, tie bijuši fiktīvi vai vismaz pilnīgi nevajadzīgi. Vēl plašāku konsultantu loku vairāk nekā 40 personas, kopš 2019. Gada pavasara krimināla procesā vērtē Valsts policijas organizētās noziedzības apkarošanas pārvalde. Lielākā daļa no iesaistītajiem neko daudz gan negribot liecināt. Arī vidējā līmeņa Rīgas satiksmes darbinieki, kuriem ar konsultantiem teorētiski būtu bijis jāsadarbojas. Labprāt, protams, ja būtu kādi, kas varētu tā noliecināt, mēs arī varētu apsvērt ar prokuratūru lemt jautājumu, ja palīdzēs atklāt lietu,
arī šīs personas atbrīvot no krimināla atbildības. Arī to krimināla procesa likums paredz. Un faktiski mēs arī strādājam šiem, kas nav pilnībā iesaistīti paši šos lēmumus. Mēs arī faktiski, tas ir viens no arī argumentiem, kā mēs mēģinām viņus pārliecināt tomēr sadarboties. Jā, viņš, protams, arī jāatzīst viņam savu vainu, ko viņš ir darījis, ko viņš nedarījis. Pagaidām tiesības uz aizstāvību šai procesā ir vienai personai, kuras vārdu policija neatklāja. Visloģiskāko versiju, ka tas ir Bemhens, gan noreida viņa advokācīvo klotiņš, norādot, ka kriminālietā Bemhens pat neesot pratināts. Bez Rīgas satiksmes lietas ONAP izmeklē vēl divas lietas par politkonsultantiem galvaspilsētas kapitāla sabiedrībās. Viens no krimināla procesiem ir par Rīgas centrāla tirgu zināms de facto. Mēs paši skatāmies ļoti plaši. Arī visi procesi, kas saistība ar šiem konsultantiem, ir pie viena izmeklētāja, lai redzētu visu kopsakaru. Tā kā vairums no konsultantiem bijuši saistīti ar divām partijām, Saskaņu un Gods kalpot Rīgai, bez vienkāršās izšķierdēšanas versijas policija pēta arī pavadienus, kas varētu norādīt uz nelikumīgu partiju finansēšanu caur konsultantu algām. Tāpēc arī te prognozēt, kad lietas varētu nonākt prokuratūrā, policija neņemas.